Tā neesmu es, es esmu zīmulis, Dieva rokas, viņš to raksta. Šī pasaule tik savādā, cik savādi ir vārdi šie, kad debesīs pirms saurietā, kā putni projām lidotie. Kāpēc es tiešām nezinu, deviņiem gadiem, pateicoties Ventspils augstskolas studentei Rasai Zālītei, Ventspilī aizsākās projekts ar nosaukumu Radi brīnumu. Viņas ideja bija palīdzēt pilsētā un rajonā esošajiem bērniem ar īpašām vajadzībām un viņu tuviniekiem. Rasa apvienoja studentus, lai sasniegtu pirmo mērķi, kas bija palīdzēt 6 gadus vecajai Elizabetei ar iedzimtu kaulu displāziju, 8 gadus vecajam Renāram, kurš slimo ar bērnu cerebrālo trieku, kā arī mazajam Reinim, ar ļoti retu sastopamu saslimšanu, ģenētiski iedzimtu progresējošu muskuļu vājumu, un Andrim, kuram gripas komplikāciju rezultātā radās dzirdes traucējumi. Sadarbībā ar studentiem un plašu labvēļu loku 2006. gada 17. decembrī notika pirmais labdarības koncerts, kura kopējie ienākumi sasniedz nepilnus 400 latus. Līdz pat šai dienai ideja par projektu un mērķiem nav pagaisusi, un pateicoties aktīviem Ventspils augstskolas studentiem, Radi brīnumu turpina pastāvēt. Ar Radi brīnumu mēs sadarbojamies, cik ir Radi brīnumi 9 gadi, tik mēs arī sadarbojamies. Es atceros pirmos Radi brīnumu vadītājus, tagad Elīnu. Vienmēr tas kontakts ir bijis silts, mīļš, atbalstošs, un meitene un visi komanda ir katru gadu izdara visu un vairāk nekā iespējams, ja, lai tiktu līdz tam tā gada brīnumiņam. Tie brīnumiņi katru gadu ir savādākie. Ja. Ir dzirdes aparāts, ir bijis pielāgoti rati ladai, ir bijuši delfinārijas, ir iespēja, pateicoties Radi brīnumam, iegādāties visiem mūsu bērniem Ziemassvētku dāvaniņas. Pateicoties viņam, viengad uzrīkojām Ziemassvētku pasākumu Ventspils Livonijas ordeņu pilī, kur viņi bija vadītāji. Tie brīnumiņi katru gadu ir tik dažādi, tik daudz, ja, ka pat grūti atcerēties visus salikt kopā. Bet tā ir komanda, kas strādā no sirds uz sirdi. Pirms 2 gadiem, nesenajā 2012. gadā, Radi brīnumu darba rūķi nolēma meklēt finansiālu atbalstu Ladai Simošenko. Meitenītei ir smaga diagnoze – bērnu cerebrālā trieka – tetraparēze. Šīs slimības raksturīgākās izpausmes ir paralīze, koordinācijas traucējumi, nekontrolētas kustības, nereti tiek novēroti psihes, runas, redzes, dzirdes izmaiņas, lēkmes ar un bez krampjiem. Un dēļ to, lai viņa attīstītos simetriski, nedara parastie ratiņi, ja, lai neveidotos skoliozes, deformācijas, viņai ir vajadzīgi rati, kur fiksē katru locītavu. Pēc tam jums arī noteikti mamma parādīs, ja, Ladai arī vieglāk integrēties gan mūsu centrā kopā ar ratiem, viņus var pagriezt kā vajag, viņus var iestumt, kur vajag, slīpumu, augstumu, tā, lai viņi justos ērti, jo arī, nu, mammai un omītei, nu, ir grūti, tā kā visu laiku uz rokām. Nās učiņi tikai haroši, tarmazēs dzīs.
тоже. Давай, вот так. Развернемся. Покажем. Покажем, Лада? Как у нас еще разворачивается колесочка. Вот так. Да, я знаю, ты любишь. Ты любишь тянуть ручки. Так. Опа. Очень удобно, когда ветер сильный. Оп. И все, и отвернулись. Да? Давай теперь развернемся. Вот так. Тоже очень удобно, если ветер сильный, то закрывает очень хорошо. Tas ir ļoti raksturīgi neiroloģiskiem bērniem. Viņi neiet ārā, viņi kliedz, sasvīst, ja, ka viņiem traucē. Нам собрали денежки на Рождество. И мы сделали заказ в Риге, пока дождались, пока привезли. Съездили, это все тоже, вот, все приспособления. Специально для нее подбирались вот эти жилеточки, вот это. Вот этот вот абдуктор, этот, все вот эти вот приспособления специально для нее. И вот в мае мы получили, и мы уже везде с этой коляской побывали. Очень хорошо, очень удобно. Да? И Лада довольная. И она очень легко идет, эти колеса тоже. У нас передние, они вращаются вот так, очень удобно. Такие тяжеловато поднимаются. Если бы не коляска, я говорю, вот сколько мы на реабилитациях были, ездили очень удобно, очень удобно. Конечно, временами бывает, что на себе приходится там без коляски, потому что иногда очень довольно-таки в подвале находятся иногда некоторые процедуры. Поэтому на себе, а так везде на коляске, везде. И дома можем, и в больнице, в палате мы тоже. И на улице, естественно, на прогулках, и на занятиях. Она свободнее себя чувствует, когда вот она сидит так, она как бы чувствует поддержку. Дома, скажи, стульчик есть у нас еще, не надо пальчик вроде брать. Стульчик сейчас нам... От государства, слава богу, вертикализатор привезли. Вот, так мы теперь по 15 минут стоим. Да. Да, Ладуль? Мы бы, наверное, очень-очень долго бы собирали это все. Если бы не студенты, если бы не циндинши, если бы не вообще не добрые люди, то очень слава богу, что люди помогают. Tagad cerība ir par to. Ka mazulīte drīz varēs nostāvēt kājās un pati patstāvīgi spēs spert solīšus. Taču, lai to panāktu, nepieciešama fizioterapija. Kāpēc viņai vajadzīga tā fizioprocedūra? Viens ir, lai refleksu stimulētu un staigā, bet otrs ir, lai neveidotos saukumi. Tāpēc arī ir tie ratiņi regulējami, jo, ja viņai kājas visu laiku ir taisni, veidojās saukumi, viņi nevar salocīt vairāk. Tāpēc ir vajadzīgi dažādos stāvokļos viņu fiksēt, lai locās kājiņas, lai locās rokas, lai pirkstiņi locās. Jo kaut kad pienāks, mēs ceram tas brīdis, ka viņi varēs nostāvēt. Ja? Un tad parasti traucē saugumi, kas ir izveidojušies laika gaitā visu laiku vienādi sēžot. Ja? Un tad sākās viena operācija sauguma likvidācija, kas pēc tam, ja nevingro atkal, kas ir sāpīga vingrošana, ja, tad atkal vēl lielāks saugums, tad tas tāds bezgalīgais process ir. Ja? Tāpēc laicīgi pielāgoti rati, fizioprocedūras, vingrošana, darīt visu, lai mēs esam sagatavojuši viņu. Tad, kad viņa jutīsies, ka viņa var nostāvēt, ja, tad viņai tas netraucēs. Lai panāktu Ladas pilnvērtīgu dzīvi, vajag ieguldīt lielu darbu. Un liels darbs nozīmē lielas izmaksas, kuras Ladas mamma diemžēl nevarēja atļauties, taču notika brīnums. Pateicoties Ventspilnieku labajām sirdīm, naudu specializēta ratiņkrēsla iegādei 2000 latu izdevās savākt diezgan īsā laikā.
Arī šogad, 2014. Gadā, Radi brīnumi ir kāds noteikts mērķis. Šoreiz palīdzība nebūs veltīta kādam konkrētam bērnam, bet gan atbalsta centri ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām cimdiņš klientiem. Tā ir tāda lieta interaktīvais gads. Ko varēs izmantot jebkurš liels, mazs, ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, ar vidējiem traucējumiem, un vēl jau vairāk, ka to varēs visi speciālisti izmantot. Man ir jautājums, kāpēc ne interaktīvo tāfeli, kas ir lētāk, ja, bet interaktīvais gads, tāpēc, ka interaktīvo tāfeli, viņi ir pie sienas, viņi ir stacionāri, un mūsējiem bērniem parasti diezgan grūti nostāvēt ilgstoši. Ja, un tas vairāk ir tāds prezentācijas materiāls, bet pie interaktīvo galdu var vienlaicīgi seši bērni apsēsties, vienlaicīgi var darboties, otrs, tur var uzinstalēt programmas, to var izmantot gan mūzikas terapeits, gan logopēds, gan psihologs, gan Montessori speciālists, visi speciālisti, kas pie mums ir, viņi visi var izmantot. Arī dienas centra vienkārši attīstošās rotaļlietas spēles arī tur var. Taču nepieciešamā summa nav maza, tie ir 7200 eiro. Lai tos savāktu projektā iesaistītās personas, ir gatavas tam ziedot tik laiku, cik nepieciešams. Tā ir ļoti liela summa, bet tā, kā mēs ar Elienu runājam, mums ir jau ziedota naudiņa, kur 500 eiro, ko mēs gribam tā kā virzīt šī virzienā. Plus vēl Radi brīnumu naudiņa, plus es vēl drakstu nākošā gada projektos liek iekšā trūkstošo summu un ejam palēnām, bet mēs ejam uz savu sapņu piepildījumu. Par godu šim mērķim 11. decembrī Pārventes bibliotēkā pulcējās pilsētas iedzīvotāji un par pozitīvo noskaņu rūpējās dažādi pašmāju mākslinieki un ārzemju viesis. Kopumā koncerta laikā tika saziedoti 102 eiro un 92 eiro centi. Ceļš vēl ejams, taču cerībā uz ikvienu atbalstu mēs varam šo sapni piepildīt. Radi brīnumu ar to nebeidz pārsteigt, un šogad pirmās ģimnāzijas audzēkņi sagatavoja kādu īpašu pārsteigumu centra cimdiņš iemītniekiem. Es parlamentu vārdā gribētu pateikt paldies par šo iespēju būt šajā pasākumā, un es ceru, ka šī nav pēdējā reize mums dotu. Tā tiešām ir tik kolosāla sajūta, ar tik mazu darbu, viņu iepriecināt kādu citu cimdiņšajos svētkos, tāpēc arī mūsu sirsniņš šeit katram 108 bērniem. Tā bija tik fantastiska sajūta, iepriecināt citu, iepriecināt sevi, un tas noteikti katram ir jāizbaud pašam. Paldies jums! Iepriekšējos gados cimdiņa bērni nāca pie mums Ventspils augstskola un viņi kopā ar mums cepa piparkūkas. Šajā gadā mēs cenšamies kaut ko mainīt, jo mums nav tādas labas vietas Ventspils augstskola, kuras mēs varētu kopā visi saiet un mēs domājam, vajag kaut ko pamainīt. Un tad es sazinājos ar pirmās ģimnāzijas parlamentu, ar brīnišķīgām meitenēm, kas uzreiz pieteicas un teica, protams, tad kafejnīcā mūsu mājas mums jau vairākus gadus, nu cik es atceros, 4 gadus jau noteikti ziedo mīklu, piparkūku mīklu, un tie ir ap 4 kilogrāmiem, tā ka mums bija tā iespēja izsekt tas 108 piparkūks. Un ideja ar Ievu mums bija izcept piparkūku ar cimdiņa bērna to, vārda pirmo burtu. Bet tradīcijas paliek tradīcijas, un kā katru gadu ierasts, tad pilsētā jau ir izvietotas īpašās eglītes.
Un mēs arī organizējam tāda veida akciju kā eglītes, jūs zināt, jā. Šogad mēs izvietojam eglītes galvenā bibliotēka, Ventspils augstskolas bibliotēka un te pārventas. Bērni no maznodrošinātām ģimenēm, kas apmeklē centru Spēkuguns un dzīvības maize, viņa rakstīja kārtiņas, paši taisīja ar pedagogu palīdzību un tur iekšē ierakstīja savus vēlējumus, ko viņa vēlētos saņemt jaunajā gadā. Jā, tā ka tas arī mūsu tā ka tāds pasākums un vairāki Ventspilnieki arī jau laicīgi nāk uz bibliotēkam un interesējās, nu, kur tad kārtiņas ir, un es aizmirstu pateikt, ka arī Jaunradas namā ir eglīte, tā ka mums ar katru gadu arī tas vietas papildinās. Diemžēl mums šogad nebija tik daudz kārtiņas, bet mums arī Kino Rio pieteicas, ka viņi arī varētu izvietot eglīte. Līdz ar to mums ir stimuls veidot kaut ko vairāk. Katram, kas vēlas piepildīt kāda bērna sapnīti, to var paspēt izdarīt līdz 29. decembrim, dodoties uz konkurēto vietu, izvēloties tīkamāko kartiņu un pieregistrējoties. Šīs lieliskās idejas un pats projekts nepastāvētu, ja tam nebūtu spēcīga un aktīva vadītāja. Šogad vadoņu lomu ir uzņēmusies kāda jauniete, kuras iedvesmas avots ir māte Terēza. Nu, mani sauc Elīne Murzēva, tad man ir 22 gadi, tagad esmu 4. Kursa studente ekonomikas un pārvaldības fakultāte Ventspils augstskola. Tagad es arī strādāju Buher municipal uzņēmumā jau gadu. Un pati par sevi esmu tāda, teiksim, tā smaidīga, cenšos būt pozitīva persona. Jā, man patīk sportot, pavadīt brīvo laiku ar savām draudzenēm. Un principā esmu parasts cilvēks, bet man patīk palīdzēt citiem, iesaistīties dažādus pasākumus, apmeklēt koncertus. Es esmu dzimusi Ventspilī, esmu Ventspilniece, visu savu dzīvi arī tagad dzīve mācījos latviešu skolā, gan krievu skolā, bet esmu beigusi latviešu skolu, un, bet neesmu ne krieviete, ne latviete. Tad esmu čečeniete, jā, tad mans tēts ir no Kaukāza, un, bet tas man netraucē darboties, tad sasniegt kaut kāds mērķis. Arī draudzēties ar latviešiem, krieviem, tā ka nav problēma. Jā, pat mans uzvārds ir nedaudz sarežģītāks, jā. Gūst iedvesmu savām ikdienas gaitām palīdzot citiem. Galvenais ir redzēt blakus esošo smaidā, tad pašas rūpes izgaist un sirds atplaukst smaidā. Lielākos projektos viņi iesaistījās jau 11. Klasē, kad palīdzēja vākt pārtikas pakas pensionāriem un maznodrošinātām ģimenēm.
Kad viņa atnāca mācīties uz Ventspils augstskolu, tad uzsāka savu darbību labdarības projektā Radi brīnumu. Emocionālākā palīdzēšana tā bija, pieņemsim, pirmdien, 9. decembri. Cimdiņa bērni apmeklēja Buher municipal, es pats strādēju tajā uzņēmumā, un mēs organizējam tādu ekskursiju. Atnāca bērni, mēs viņam parādījām, kā notiek tas ražošanas process. Tas ir, ka viņi jau katru dienu var pārsvarā redzēt tikai rotaļas, to cimdiņa māju, un te viņi pēkšņi atnāca uz ražošanas uzņēmumu, viņi redz lielas mašīnas, kā strādā metinātāji, kā notiek tā detaļu ražošana, un tas viss, nu, pilnīgi kaut kāda cita vide. Un tad tu jau varēji redzēt, cik emocionāli katram interesē tās, kādam varbūt bija garlaicīgāk, pušiem atkal ļoti atspīdē, un bija diezgan interesanti paskatīties iekšā, un kas tajā muciņā iekšā ir un tā tālāk. Tas arī ir tas emocionālais atbalsts, ka tu redzi, mainot to apkārtējo vidi, kā viņi, nu, ka viņi tiešām, viņus arī interesē kaut kas tāds, nu, ne tikai rotaļas, man pieņemsim jautāja, kāpēc jūs neaizvedīsiet viņus uz cirku? Es teicu, nu, cirks mums Ventspilī nav, bet mums ir arī kaut kas cits, kas mēs varam viņiem parādīt, un mums ir iespējas. Mēs varētu organizēt kaut ko lielāku un arī nākošu gadu, nevis tikai tajā Ziemassvētku periodā. Un tā kā iespējams, ka cimdiņš arī no savas puses rakstīs kaut kāds projekts un beigas viņa tiešām tā kā radīsies tas brīnums, viņa iegādāsies to galdu. Tas ir tā, ka ar katru gadu es saprotu to, ka tas ir mans. Es gribu to darīt, man patīk to darīt, un neskatoties uz to, ka varbūt es kaut ko labu nodaru citiem, man pašai arī tas kaut kādā ziņā, es palīdzu sev izdarot to, es jūtu sevi kaut kādu, es nezinu, man gribas vēl palīdzēt. Es zinu, ka manī ir tas spēks, lai palīdzētu citam, lai to atbalstītu, lai viņu nu, ne tikai organizēt kaut kāds pasākums, bet arī emocionāli. Ja? Tas man liekas kaut kā savā veidā nāk no dabas. Es arī, nu mani pieņemsim iedvesmo māte Terēzi. Ja es laiku lasu viņus tos aforismus un es ar cenšos rādi brīnumu kaut kā tur izrakstīt tas citāts. Un es skatījos arī to dokumentālu filmu, kur viņa bija teikusi, teiksim tā, ka tā neesmu es esmu zīmulis Dieva rokas, viņš to raksta. Un tā, ka tas nāk kaut kā savā veidā no augšas. Un, protams, es novēlētu katram ne tikai radīt brīnumu, bet zinot to, ka ja tu, teiksim, kaut ko rādi kādam vai dari labu, tad noteikti arī tu saņemsi kaut kādu brīnumu, tā kā es novēlu visiem. Ne tikai kaut ko dot, bet arī šajā brīdī arī saņemt kaut ko īpašu un tādu svēto. Palīdzēt mēs varam katrs, un patiesībā mēs neaptveram, cik mēs daudz varam. Palīdzības sniegšana tiem, kam tā nepieciešama, ir karaliska rīcība. Saurietā, kā putni projām līdz.
Mēs ticam, ka ikviena cilvēka spēkos ir mainīt un radīt. Kāpēc es tiešām nezinu, kāpēc? Kāpēc es tiešām nezinu, kāpēc, kāpēc? Es putniem vaicāju, kāpēc? Pat jūras saules ainavā man izliekas tik Uzņēmums Skatvis piedāvā Ventspilniekiem iespēju pieslēgt digitālo televīziju, lai lieliskā kvalitātē baudītu desmitiem informācijas izklaidus, sportu, populāru zinātniskos mūzikas bērnu un filmu kanālus latviešu, krievu, angļu, vācu, franču un ukraiņu valodās. Mūsdienīgai pilsētai – mūsdienīga televīzija. Vakance Kurzemes televīzijā. Kurzemes televīzijai nepieciešama žurnālists, nepilns slodzes televīzijas programmu veidošanai. Gaidām CV no aktīviem un komunikabliem cilvēkiem ar nepabeigtu augstāko vai augstāko izglītību, labām latviešu literārās un krievu valodas zināšanām, spēju orientēties sabiedriskos un politiskos notikumos. Kontaktārunis 29637861 sevi izsūtiet uz e-pastu ptv@skatvis.net. Kurzemes televīzija šogad ir skatām katram Latvijas iedzīvotājiem, bet internet televīzijā arī visiem ārzemēs. Tiem, kam svarīgi Ventspils jaunumu, ieslēdziet mūs ik vakaru kanālā RTV 19.30. Programma būs redzama arī atkārtojumā pēc pusnakts vienos. Un būs arī rīta atkārtojuma 8.30. Bet dienas vidū Kurzemes televīziju redzēsiet 14.45. Kanālā RTV, kas pieejams visā Latvijā. Ventspils jaunuma arhīvs vienmēr būs pieejams mūsu mājaslapā kurzemestv.lv, kur atradīsiet arī kontaktu tālruņus, lai mūs informētu par jaunumiem Ventspilī.